Re, viss ēters ir te! Šodien Ventspilī ļoti liels notikums – Ghetto Games festivāls, jubilejas festivāls, 10. Pēc kārtas ies vaļā, un mēs tieši tāpēc esam sazinājušies ar Antonu Semiņāku, vienu no turnīra organizatoriem. Vairāk mēs tevi redzam noteikti futbola apcirkņos, bet vispār kopumā viens no organizatoriem. Sveiks, Antoni, labrīt, un ar ko īpaši būs šogad šis festivāls, jubilejas? Labrīt, Matīs. Īpaši būs ar to, ka, protams, tas ir 10. Un kā parasti, jebkurš festivāls, pat arī iepriekšējo gadu, priekš mums, priekš Ghetto komandas, tie ir atsevišķi svētki, jo tas ir pasākums, tas ir notikums, kad satiekās visi Ghetto Games sporta veidi vienā vietā. Un šogad vairāk nekā 12 disciplīnas. Es pat teiktu, ka tās ir tādas neoficiālas olimpiskās spēles ielugu sporta. Varbūt tā to varētu pat nosaukt. Jā. Vai uzsvars būs uz futbolu? Vismaz kaut kādā mērā? Kaut kādā mērā pavisam noteikti, jo šajā gadā notiek veselas 4 disciplīnas tieši futbolam. Ja parasti un Rīgā un kopumā mūsu akcents ir uz ielu futbolu 3-3, tad šogad notiks gan disciplīna 1-1 pan startautiskās sacensības, kur mums piedalās 2 pasaules čempioni šajā disciplīnā, kas ir ļoti, ļoti skatāms futbola paveids. Pirmo reizi Latvijā šādā augstajā līmenī futbola freestyles, kur atbrauks pasaules līmeņa zvaigznes, un šādu šovu Latvijā nav redzējuši cilvēki. Tāpat arī paralēli notiks Ghetto Games festivālam, vai kopā ar Ghetto Games festivālu Ventspilī notiks objektīvi pludmaļu spēles. Tur notiks arī futbols 3-3 pludmalē, respektīvi. Bet tas ir tikai par futbolu. Protams, viens no tādiem lielajiem akcentiem ir, ka Ghetto Games festivāla notiek tā ekstrēmo sporta veida daļa. Jo Ventspilī ir ļoti labs skateparks, un vēsturiski, ja mēs ikdienā ne tik bieži organizējam ekstrēmo sporta veidu daļu, tad tur inline skateboards, BMX un skūteri visas 3 dienas, jau sākot ar šodienu ar 1:30. Jā, mazliet paskaidrojot šo futbola sadaļu. Tie, kas zina, tie jau zina. Es arī esmu redzējis gan panu, gan freestyle. Pastāst mazliet panu. Es saprotu, 1-1, freestyles viens pats. Ja? Kā izskatās tie sporta veidi? Kā tu atzirot? Jā, tad ar ko ir īpaši panna futbola paveicis, tad tu spēlē 1-1, bet ir maz knifiņš, ka tev ir jāizmet pretiniekam bumbas starp kājām. Vai, respektīvi, ja tev izmet, tad spēle ir beigusies. Un ar to ir īpaši tā spēle. Tu it kā spēlē aizsargā vārds, bet tev pašā mirklī tev ir jāaizsargā arī, lai tev neizmet bumbas starp kājām. Freestyles pamatā un ļoti bieži ir šovs, visi lielākie pasaules futbola klubi, federācijas, izlases spēles. Bieži vien tieši ņem futbola freestyleris, lai kaut kā paplašinātu savu šovu programmu dažādās spēlēs un turnīros. Un daudzi, daži no tiem dalībniekiem būs šeit. It īpaši būtu labi pievērst uzmanību vienam dalībniekam no Irānas un vienam dalībniekam no Zviedrijas. Viņš ir dzimis Filipīnās, bet viņš ir dzīvo Zviedrijā, kas ir tiešām arī pasaulē atpazīstami. Un tie ir futbola freestyles ir triki ar futbola bumbu, neizmantojot rokas. Jā, par rodziņām runājot, parasti slam dunk konkurss, es saprotu, brīvrunu cīņas arī būs. Ko tu pieminētu, kas būs tāds lielākais šovs? Jā, tātad kā festivālos parasti ir skatuves. Mūsu gadījumā tās ir dažādas lokācijas. Mums ir 3 pamatlokācijas, kas ir lielais prospekts, uz kura notiks ghetto gan floorballs, futbols un basketbols. 3-3 uz lielā laukuma būs uzstādīta mūsu skatuve, tā mēs to saucam par skatuve, tas ir gan rings, gan skatuve, tāda mobīla skatuve, kas pārveidojas, tur notiks Ghetto Fight, ko ir iemīlējuši skatītāji un visi ghetto fani. Šovakar tieši notiks brīvruna battles, jau 4. Šajā gadā, tas ir rekords priekš mūsu organizācijas, un ir apbrīnojami, cik mūsu valstī ir daudz talentīgu reperu,
kas ir, var izpildīt brīvnu, ja, jo tev uz vietas ir jāizdomā rindiņas, tas jāspēj sarīmēt, un mēs kā organizatori tos to pasākumu ar katru reizi padaram sarežģītāku, jo izdomājam interesantus uzdevumus, un savā veidā tas ir kaut kas, beigās tas rezultāts ir kaut kas, tas vairs nav pat vienkārši freestyle battles, kurš viens noliek otru, ja, bet vesels uzvedums un priekšnesums priekš skatītājiem. Tāpat arī no tādiem spilkteņiem, es jau minēju futbola freestyles, fights, ghetto dance notiek svētdienā, arī ar tieši žūrijas dalībnieks būs vēl Latvijā laikam neredzēta līmeņa dalībnieks, viņš arī performēs, respektīvi katru dienu Ventspilī būs ko darīt. Super, paldies, Anton, lai izdodās jubilei kārtīgi nosvinēt un atzīmēt, tā kā tiekamies Ventspilī, vai ne? Paldies, tiekamies, jā, gaidam arī jūs, es ceru, jūs jau brauc starā. Jā, drīz jāsēžās pie ruļiem. Paldies, Anton.